domāju, ka katram no mums, rēķinot kādu grūtāku matemātikas piemēru, galvā ir ienācis jautājums. Kāpēc? Kāpēc man šis ir jāmācās? Un gadījumā, ja tu nākotnē neplāno kļūt par inženieru vai arhitektu, tev varbūt arī nav no galvas jāatcerās katra laukuma aprēķināšanas formula. Taču tas nenozīmē, ka tev nav jāmācās matemātika. Matemātika ir mums visapkārt. Gandrīz katrā ikdienas situācijā tev ir jāpielieto kaut vai kripatiņa no matemātikas stundās iegūtajām zināšanām. Ja nerēķinot vienkāršus piemērus, tad kaut vai izmantojot loģisko domāšanu, ko matemātikas stundās gadu gaitā tu iemācies izmantot aizvien labāk un labāk. Mums visapkārt ir sastopami dažādi raksti. Lai izveidot šādus rakstus, kas precīzi atkārtojas, ir labi jāpārzina matemātikas pamatlikums, lai beigu rezultāts nebūtu šķīps vai neprecīzs. Šādus rakstus izmanto tapetēs, māju būvniecībās, un pat vēja sapūstās smiltīs ir iespējams redzēt šādus rakstus. Simetrija ir bieži atrodama dabā. To var saskatīt lapās, puķēs un citos augos. Simetriju dabā var ieraudzīt arī dzīvnieku sejās un ķermeņos. Simetrija sastopama arī dažādos cilvēka veidotos priekšmetos, kā piemēram karogos, dažādās skulptūrās un pat brillēs. Precīzi mērījumi ir nepieciešami būvējot mājas vai citas celtnes. Mērvienības mēs izmantojam gatavojot ēst. Automašīnās spidometri norāda, cik ātri mēs braucam, un termometri mēra temperatūru. Mērvienības izmanto aprēķinot laukumus un tilpumus, cik daudz ir nepieciešams, lai piepildītu balonus vai baseinus. Laiku mēs mēram ar pulksteņiem, saules pulksteņiem, smilšu pulksteņiem un kalendāriem. Dažādi režīmi izmanto laiku, lai kontrolētu vilcienu un autobusu pienākšanas laikus, un laika mērvienības palīdz mums sakārtot un liederīgi pavadīt savu laiku. Prasme apieties ar naudu ir ļoti svarīga. Vai tu zini, vai tev veikalā izdeva pareizo atlikumu? Vai bankomāts tev izdeva pareizo naudas summu? Arī iepērkoties prasme apieties ar naudu ir ļoti svarīga. Lielāko daļu augļus un dārziņus pārdod ar cenu kilogramā. Vai tu proti izrēķināt, cik tev būs jāmaksā? Kad tu un draugi esiet restorānā, vai jūs pratīsies sadalīt rēķinu pareizi? Kā redziet, matemātika tiešām ir visapkārt mums. Vai nu dabā, vai cilvēki veidotās lietās. Mēs to izmantojam iepērkoties, gatavojot ēst, ēdot, lai pateiktu, cik ir pulkstens, vai kāds ārā ir laiks, mērot kaut ko, vai izmantojot loģisko domāšanu risinot problēmas. Matemātika ir mums apkārt. Apskaties apkārt, kur tu katru dienu redzi matemātiku.